a little bit of sunshine for my heart. A little bit of sunshine for my soul. Kāds no jums šo interviju skatīsies, esot Latvijā, bet kāds pilnīgi noteikti esot jau Spānijā. Šobrīd mēs vēl atrodamies Rīgā, šeit pat pie Nacionālās operas, un kopā ar mani ir dziedātāja Emī. Sveiki! Čau! Es zinu, ka tūlīt tu dosies uz Spāniju, bet cilvēki, kur skatās šo interviju, tevi skatās jau esot Spānijā. Nu tā it kā ļoti sarežģīti, bet tas ir ļoti vienkārši. Pagaidām mēs esam Rīgā. Uz Spāniju tu dodies pirmo reizi? Nē, otro reizi biju jau vienu mēnesi. Un tagad došos atpakaļ jau trešdien. Ko tu darīji Spānijā? Es patiesībā aizbraucu vienkārši atpūsties un izdomāju, ka vajadzētu pamēģināt, par cik dejošana ir mans hobijs. Es gribēju pamēģināt kaut ko saistībā ar dejošanu, nu, pastrādāt. Un sakontaktēju slaveno Nikī Bīč un aizgāju uz atlasi un es viņiem tik ļoti patiku, ka viņi pateica viss, mēs tevi ņemam, mēs tevi gribam un tā es sāku strādāt par Tu neesi vienīgā dziedātāja, kur aizbrauc kaut kur un kaut ko sāk darīt, piemēram, pavisam nesen dziedātāja Candy bija Amerikā, un viņi arī tur staigājās gar bīču un uzfilmē videoklipu, redzēt, cik viss ir vienkārši. Starp citu, ko Šon saka par visu to, ka tu strādā kā dejotāja Spānijā? Viss kārtībā viņš man uzticās, viņš saprot visu šo show biznesa padarīšanu un visi kārtībā, mums nav nekādu problēmu vienam ar otru par to, par to, ka es tur dejoju un es to daru savas karjeras labā. Es nedejošu visu mūžu, vienkārši no tās dejošanas, saproti, pavarās citi ceļi vaļā uz manu karjeru, kas ir dziedāšana. Varbūt viņš arī plāno pārvākties, ja jūs varbūt kopā plānojat pārvākties uz Spāniju? Nu, pagaidām nē, jo Šonam ir tepat projekti dažādi un tagad es braukšu atpakaļ un nu, skatīsimies, kā ies. Starp citu, es zinu, esmu lietas kursā, ka tu esi pievērsusies arī modas pasaulē, modas biznesam, skaistas kurpītes, varbūt arī apģērbs. Kas tas ir, kāpēc? Nu, vispār, modi man jau ir... Man ir... Asinīs. Jā. Tieši tā, es arī gribēju pateikt. Zināt. Jā. Es īpaši nesekoju, bet es ģērbjos tā, kā es jūtu. Un katru dienu es varu izskatīties pilnīgi savādāk. Un tad kādu dienu, patiesībā man tas plāns bija atvērt internetu veikalu jau ļoti, ļoti sen. Bet nu par cik finansiāli es to vienu pati nevarēju izdarīt, tad es sāku runāt ar savām draudzinēm un vienai izrādās arī bija ļoti, ļoti liela vēlme strādāt šajā industrijā. Un tā mēs sanācām kopā. Un uztaisījām internetu veikalu, uztaisījām firmu, saucās Fashion Fiva un veikals ir www.fiva.lv ar ko mēs atšķiramies ir, ka mums ir ļoti daudz ekskluzīvas drēbes, kas ir tikai pa vienam eksemplāram, bet tajā pašā laikā pa ļoti, ļoti labām cenām. Nu, ļoti demokrātiskām, bet cik, nu, varbūt laiki nav paši labākie un drīz arī pašas sāksim dizainēt arī savas drēbītes. Nu redz, kā dejotāja, dziedātāja, tagad arī biznesmene, vai to par jauns dziesmas, tam visam paralēli? Jā, bet es neko īsti nevaru pastāstīt vairāk, jo tas ir, nu, tas ir vēl tāds tapšanas stadijā, bet viņas top, un tāpēc arī brauc atpakaļ uz Spāniju, un tāpēc, nu, es īsti neko sīkāk nevaru izstāstīt, bet es domāju, ka drīzumā varēs kaut ko dzirdēt. Bet, piemēram, tagad es saprotu, tu esi pilnīgi tā koncentrējusies uz karjeru, tā tad dejošana, dziedāšana, biznes, bet kā tad, piemēram, ar ģimenes pieaugumu? Nē, man visi šito prasa. Nē. Ģimenes pieaugums, tam visam ir savs laiks. Un es gribētu pirms 30 gadiem vienu bērniņu, bet... Es neko nevaru, zini kā dzīvē, mēs nekad neko nevaram paredzēt un tāpēc pagaidām es koncentrējos uz karjeru, tad, kad es sasniegšu to līmeni, līdz kuram es esmu gribējis nonākt, tad es domāšu par
ģimenes dzīvi. Nu, kamēr tu domā, tikmēr mēs, protams, sekosim visām tavām aktivitātēm, gan internetā, gan, protams, arī reālajā dzīvē, un tiksimies jau tad, kad tu atkal būs atbraukusi no Spānijas, vai ne? Jā.